Beidzot tā diena ir pienākusi. Edgars Svaigais izmēģina svaigēšanu. Mēs jau sen to gaidījām. Un vēl jau labāk šo video sponsorē Beko, kuru jaunie leduskapi ar Harvest Fresh saglabās tavus augļus un dārzeņus svaigus vēl ilgāk. Tiem, kas nezina, svaigēšana ir diēta, kuru piekopjot tev jāēd pārsvarā neceptus ēdienus. Precīzāk ēdienus nedrīkst būt sildīts temperatūrā, kas augstāk par 40 grādiem. Tad vēl nevar būt pārstrādāts, pasterizēts, apstrādāts ar pesticīdiem un tā tālāk. Tas, ko var darīt, ir spiest sulas, blenderēt, dehidrēt, mercēt un diedzēt. Lielākoties svaigēdāji ēd arī vegāniski, bet ir daži, kas patērē jēlas olas vai piena produktus vai pat zivis un gaļu. Es gan pats, protams, mēģināšu vegāniski un piedalīšos online svaigēšanas retrītā, ko rīko Mārīte Mičula. Dalība retrītā ir 40 eiro, un viņa ir sagatavojis recepts visai nedēļai, katrai ēdienreizei. Es izdomāju jūs šo pats izmēģināt, jo redzēju daudz labas atsauksmes no iepriekšējiem retrītiem. Cilvēki, kas pāris nedēļās tur nometuši daudz svara, pat izārstējuši slimības. It kā no svaigiem ēdieniem mēs uzsūcam daudz vairāk vitamīnus, un ķermenis pats izārstējas. Davai, es gribu šo brīnumdzirdi pamēģināt. Tikko samaksāju par retrītu un saņēmu receptes, ko tad mēs nākamajā nedēļā ēdīsim. Šokolādes sirds, zemeņu, mango, salsa salāti, taizemes, kokosriekstu nūdeles, bagātīga pasta marinara, teriyaki, gurķu nūdeļu salāti, gazpačo. Es zinu pat, kas ir gazpačo. Laiks iet uz veikalu. Vispār nē, uz veikalu nemaz nebija jāiet, jo, paskatoties iepirkumu sarakstu, lielākā daļa produktu bija garšvielas un cita veida specifiski produkti, daudzus no kuriem varēja pasūtīt tikai internetu veikalos. Pašam man virtuvē gandrīz nekā no tā nebija, tad arī nācās sūtīt gan no Gemusa, gan dabas stacijas un vēl kaut kāds cezars.lv, kur man vajadzēja pasūtīt laima lapas. Par cenām es arī nošķējos, jo piedevām nācās iztērēt veselus 100 eiro, kas bija principā viss mans budžets šim izaicinājumam. Un tas ir vēl neskaitot visus svaigos produktus, kā dārzeņus, augļus un ogas. Nu, diezgan sulīgs iesākums, es teiktu. Šī ir laikam man pēdējā nesvaigā maltīte, varbūt vēl kādu našķi vēlāk apēdīšu. Man bija filmēšana šodien, ja tiem, kas par seju jautā. Un rīt arī būs filmēšana, tāpēc es mēģināšu šodien jau sagatavot rītdienai kaut kādu ēdieniņu. Man tā arī nesanāca apvienot filmēšanu ar svaigēšanu, tādēļ es sāku šodien dienu vēlāk. Plus man vēl nebija visi interneta pasūtījumi sagatavoti. Bet tagad es esmu sapirts kasti ar dārzeņiem. Ļoti galdiskoti zaļumi, augļi, dārzeņi, zeminītes, rekur. Te vēl nav viss, noteikti nedēļas laikā būs jāpērk vēl. Rekur ir no Gemusa kaste, rekur ir no dabas stacijas visādi labumi. Un tad vēl būs no Cēzara pasūtījums, ko es dabūšu rīt. Tā nu es sakārtoju kastēs visus produktus, kas kopā izmaksāja ap 140 eiro. Un sāku gatavot pirmo receptīti, kas bija mango salsas salāti. Pirmā receptīte ļoti asi, ļoti svaigi, haha. Vienu mango, kas bija super gatavs, man nācās izmest miskastē, jo tirgu vienkārši dažreiz pārdod sapuvušas mango. Arī avokādo bija tāds jau diezgan sūdīgs, bet to es ieliku, viņš garšo labi. Mirstīgiem cilvēkiem neiedomājam kombinētu, bet garšo ļoti labi. Nākamā recepta bija taizemes kokosriekstu nūdeles, jeb manā gadījumā vienkārši sagriezt kabeču, jo man vēl joprojām nav nūdeļizātoru. Tam klātas uztaisīju sojas mērcēm marinētas sēnītes, un ja tu noskaties video līdz beigām, es parādīšu, kā tās uztaisīt, jo tā ir viena no manām mīļākajām receptēm un iedarās klāt pie gandrīz visiem ēdieniem. Nākamais rīts iesākās ar pavisam vienkāršu zemeņu milkšai, kurā ir pāris banānas, zemenes, kokospiens un selerijas kāds. Fresh. Tik vienkārši, bet tik labi. Pēc šajā uzreiz es eju taisīt pusdienas, man šodien draudzinē dzimšanas dienu, līdz ar to cieši taisīt līdzi mūsu svētku galdam. Būs dārzinīši ar teriyaki mērci un es uztaisīšu tā vairāk, lai visiem pietiek. Tā mērci sanāca tik garšīga un žēl, ka es neuztaisīju vēl vairāk, jo man pēc tam sakārojās šo brīnišķīgo radījumu, kuru es arī nedaudz pagaršoju, kaut gan tur iekšā bija rīsi. Vispār man pārsteidz tas, cik paēdis es jūtos. Es ēdu vakar tikai divas reizes, šodien tikai divas reizes. Īsti vairāk neprasās. Bet tagad, par citur, pus četri no rīta.
Es gatavoju ēdieniņu rītdienai. Tagad būs mans brokastu kokteils. Regurs taisu kaut kādu zupiņu. Es vienkārši aizstrādājos, man ļoti agri jāceļās. Tā es rīt agrumā uztaisīju brokastu pusdienas un vakariņas kopā ar piedzīvumu garu devos uz ērgļiem. Es pat neatceros, ja godīgi, kas bija iekšā šajā brokastu smūtijā. Ērgļos mēs pavadījām dienu kopā ar nevienu citu kā brīnišķīgo dabas draugu Māri Olti. Viņam ir Zoom konference un mēs esam vienkārši viņa tehniskais atbalsts. Viņš braukā visu kaut kur apkārt pie dabas rāda, es kaut kādas aizsargājamās sugas, un mēs viņam palīdzam piefilmēt ar citiem kameras leņķiem. Tā ir ērgļu bijusī vilciena stacija. Un šajā vēsturiskajā vietā es baudīju bagātīgo pastu marināru, kas atkal nebija pasta, jo man nav nūdeļu zadoru. Īstā svaigēdāja stilā savācām gaļbiksīt. Dabā ir viss, kas mums nepieciešams. Pirms mēs turpinam šo video, parunāsim par ledusskapiem. Šis ir mūsu ģimenes tagadējais ledusskaps. Tas ir gandrīz tikpat vecs, cik es, tādēļ beidzot pienācis laiks to nomainīt. Pirms es to daru, es notestēšu, cik liela atšķirība ir starp veco ledusskapi un jauno. Un šis ir jaunais Beko ledusskapis. Ir augļu un dārziņu kaste ar harvest fresh funkciju. Tas nozīmē, ka tur iekšā ir krāsainas LED lampas, kas simulē saules diennakts ciklu. Un vajadzētu būt tā, ka šī saules gaismas imitācija palīdz dārziņus saglabāt ilgāk svaigus. Pārbaudīsim! Beko man atsūtīja lielu kasti ar svaigiem dārzinīšiem un zemenītēm. Un tā kā iepriekš man ir kaste ar tieši tādiem pašiem dārziņiem. Es šo visu salikšu savā ledusskapī un atstāšu uz vienu nedēļu. Es ļoti ceru, ka viņi nesabojāsies, jo man ļoti nepatīk mest ārā ēdienu. Nu, ko ir pagājusi šī nedēļa? Nedēļa paskatīsimies, kā iet tā izdāt mūsņiem ar ziņiem. Kukstēkus ārā kā daudz. Kāposts ir tāds, ir tēk, kāposts izstās pilnīgi beigts. Var es stāvu visilgāk, tiem nav ne vainas, tos es apēdīšu. Uj, zemenītes gan mums ir pilnībā sapelējušas. Tas labāk uzreiz izmest ārā. Paprikai nedaudz tādas rieviņas izveidojas, bet tā vēl ir izstās laba. Zaļumiņu pārsteidzoši laba. Tomātiņiem it kā arī nav ne vainas. Nedaudz aizmirst par aizmirst dārzinīšiem, viņi jau tur stāv. Tur 8. dienu sveiciens Oskaram Vāskaram dienā. Pastīsimies, kā viņam iet. Un viņi ir svaigi. Pat kāpost galvai nekas nav noticis. 8 dienas. Es teiktu, pilnīgi viss ir ēdams. Zemenītes. Sulīgas. Protams, šis nav zinātnisks tests, gan jau jebkurā jaunā leduskapī tie dārziņi glabātos ilgāk. Bet ne tikai vizuālais ir svarīgs, šajā leduskapī viņiem it kā arī vitamīnu uzglabājas ilgāk, pateicoties Harvest Fresh. Ja jums vajag jaunu leduskapi, atcerieties, ka Beko man uzdāvināja leduskapi, tāpēc pērciet viņu leduskapjus. Neviens cits man neuzdāvināja leduskapi, tā kā... Ja jūs man gribat uzdāvināt vēl kādu foršu tehniku, es pareklamēšu arī jūsu tehniku. Varbūt, ja tu ēdi svaigi, tev nemaz nevajag ledusskapi. Ok, jebkurā gadījumā, atpakaļ pie video. Atbrauc no ērgļiem, man vēl palika kaut kas pāri. Šie ir Cēzara salāti saucās, bet šī, man liekas, bija viss sarežģītākā recepte. Tik daudz dažādas sastāvdaļas, tur garšvielas un tāda mērcīte vēl. Bet viss kopā garšot riktīgi labi. Es teiktu, nedaudz pietrūkst cepti ēdieni. Nu, ir bišķiņ sajūta, kāda salāts visu laiku. Dīpaši gribētos tos kabačus izcept. Vai arī man jānopērk, beidzot, tas nūdeļirzātors spirālgriezējs. Un kā glābiņš man tieši atnāca sūtījums no Color Pasta. Viņi man pirms pāris dienām uzrakstīja e-pastu, pajautāja, vai es nevēlos nogaršot viņu svaigo pastu. Un laikam viņi nevarēja izvēlēties perfektāku laiku, lai man uzrakstītu. Svaigā pasta ar burkāniem, spinātiem, pētersīļiem un bietēm, izgatavot no izcilas kvalitātes divkāršā maluma, cieto, kviešu, šķirnes, graudu miltiem. Ok, tad viņa nav pilnīgi svaiga, bet viņa ir jau mīksta iekšā. Līdz ar to viņa ir tikai jāuzlēja verdošs ūdens tur 2 līdz 3 minūtes un viņa jau ir gatava. Es varētu pagaršot, kā viņa garšo neuzsildīta, un tad, ja nebūs labi, tad es viņu uzvārīšu. Nē, nu, ir ēdama noteikti. Jā, un tieši tik ātri beidzās mans svaigēšanas izaicinājums, un ja es esmu pilnīgi godīgs pret jums, tad man beidzās nauda, un vēl man sāka pietrūkt cepti produkti, piemēram, es nopirku Austersens, kuras es nekad nebiju ēdis, un
Svaigs viņš vienkārši bija pretīgs. Bet ar to viss mans piedzīvojums nebeidzās. Varbūt man vienkārši jau bija pieriebušās tās Āzijas recepts un tas, ka ir tik dārgi produkti, jo taču svaigēšana man vienmēr ir asociējusies ar kaut ko tik vienkārši. Tā es devos pārgājienā pa Siguldu, ko organizē mana draudzene Kristīne. Viņa mums rādīja, kādas labumas varam salasīt mūsu pašu pļavās un mežos un pēc tam ielikt tos zupā, smūtijā vai teiņā. Tad es vienkārši aizbraucu mājās pie mammas, jo viņas dārzā taču ir visgaršīgākie, svaigākie, veselīgākie produkti pildīti ar mīlestību, un tie nemaksā praktiski neko. Visiem šodien video jūs man komentāros jautājat, kā šitās recepts var uztaisīt. Tāpēc es izdomāju parādīt jums divas ļoti vieglas svaigādā receptītes, manas mīļākās. Un viņas nemaksā arī ritīgi dārgi, tāpēc būs visiem viegli uztaisāms. Viens būs saldējs, riekstu bumbiņas ar datelēm, tad būs kaut kas interesants ar marinētām sēnēm. Sāksim pirmais vienkārši, es parādīšu jums, kā ēst svaigas sēnes, un tad nenormāli garšīgas viņas īstenībā ir. Sākumā vienkārši sagriežīšu sēnītes, plānās čēlītēs, viņas vajadzēja nomazgāt laikam no sākuma, ne? Jā, vajadzētu. Davai, asistenta kungs, un tad piekodīsim klāt papriku un kukurūzu, un vēl kaut ko, kas leduskapī atradīsies. Lasis mums nav leduskapī, bet kas būs, to izmantosim. Var izmantot parastos šampiņonus, var izmantot arī kaut kādas foršākas sēnes, brūno šampiņonus, šitakī sēnītes, man liekas, arī derēs. Tad vēl parādīšu savu mīļāko mērci. Kā uztaisīt Indijas riekstu mērcīti. Pats kādreiz gribētu kļūt par svaigādāju? Es domāju, ka kādreiz varbūt jā. Svaigu gaļiņu katru dienu malkt. Īstenībā, bet man ar tiem tartariem ir tā, ka man necepīja. Kas ir tartari? Tartara gaļa. Nu, tas ir tikā, nezinu, brieža tur. Īstenībā sēnītes varēs svaigas arī tā padāt. Ar sēnītēm var darīt būdu lietas, mēs jau visu zinām. Maģiskas lietas, draugs, maģiskas lietas. Principā šitās te šķēlītes, jo viņas būs plānāks, jo labāk uzsūksies tur sojas mērcīti, ko mēs liksim klāt. Un tad man tas sanāca daži biezāk gabali, es tos vēl bišiņi pārgriezīšu. Nu, es esmu perfekcionists, man tā patīk, vai ne? Svaigādājiem, protams, gluten-free sojas mērcis, neskatieties uz šito pudelīti, šitā ir uzpildīta. Ielejam pāris karotītes, principā 2-3 karotītes, atkarībā cik daudz sēnītes. Var pat 4, ja garšo sojas mērcīti. Un laikam beidzās. Upsī. Cik es jau tur divas ielēju? Trīs. Kā sajas mēcīti ir pievienot? Tā smuki vienkārši tā apmaisu visu, jā. Es pielikšu vēl vienī. Lai ir garša, lai ir ritīgi. Viņa ir sulīga tā garša, tur sasūcās viņa. Jā, abola etiķītes principā tikpat. Šitas gan ir no Zero veikala. Svaigais, rete var visas tās baktērijas, tās kultūras redzēt, kas tur auga. Principā vienkārši jānogaršo. Man liekas, ka būs ļoti labi. Ieliekam vienkārši ledusskapī. Kamēr viss pārējais gatavojās, es šito paturēšu ledusskapī. Tālāk mums ir tās kakao bumbiņas, ja? Principā, es jums gribu nodemonstrēt to, ka viņas var uztaisīt no jebkā. Ir daudz simtiem dažādas receptes, bet pamatā visam ir dateles. Mums ir, diemžēl, ļoti maz dateles. Bet centīšos ar šitām kaut kā iztikt. Šodien vajadzēs kaut kādu blenderi jaudīgāku nedaudz, vai ja labi grib, tad arī parastu blenderi var sakratīt. Un jā, es vienkārši metīšu iekšā dateles. Te man ir Indijas rieksti. Ja negribas dārgo variantu, var nopirkt vai nu lētos Indijas riekstus, vai arī vispār lētākus riekstus, piemēram, zemes riekstus. Mandelītes. Un uz šitā daudzu mandelēm un Indijas riekstiem vajadzētu krietni vairāk dateles. Es atradu tahīnī leduskapī. Malcam klāt visas lietas, kas te iedrās, ir kaut kādi rieksti. Kaut kas bišķiņ saldens, dateles, pat rozīnes, man liekas, var mēģināt. Kokus rieksts skaidiņas, fantastiski šeit iedrās. Sauspuķa sēklas, vienkārši es saku, es malcu visu, kas ir. Un būs tādas enerģijas bumiņas baigi labās. Būtu baigi labi, ja būtu vēl kaut kāda kokusriekstēļa. Piparmētas mošku iemalcam. Varbūt nedaudz citroniņš.
citrons uliņa izglāba sistēmu, jā. Viņa izglāba situāciju vienmēr, viņa nostrādā. Slaukums ir. Tāpat tās arī kā pie... Skābums arī būs. Ja viss ir slikti un nav piens, nav nekā, vienmēr ir vecais labais ūdens. Aizliegtais auglis. O, jē, būs mums garšiņa tām bumbiņām, bet vispār, jā, vispār. Viņas ir baigi labi, viņas ir saldas un garšīgas, pat nevajag nekādu cukuru klāt, es jums saku. Ja jums ir kokospiens, kokoseļa, kokosriekšu skaidiņas, sanāks bomba. Tātad sanāk tāda forša, tāda šokolādes cepums, jā, tāda konsistence. Fui, nē, ne šokolādes cepums, bet šokolādes desa, zinat, šokolādes desa. Var izcilī samitrināt nedaudz rokas, jā. Tad viņš nelīp klāt tik ļoti. Citrons labas kābumi iedav. Ā, nu ja ir vairāk dateles, tad nevajag neko citu, es jau pavisam aizmiršu. Tad pat kokospienu nevajag, tad neko nevajag. Kurš grib palīdzēt man rulēt, es tev veselu mūžību rulēšu citādāk. Kurš man to jointu grib palīdzēt uzrulēt? Ar draugiem kopā gatavot vienmēr ir foršāk. Un arī ēst pēc tam ir foršāk. Nē, ēst gan nav foršāk, jo tev mazāk paliek. Un te pēdējā jau sanāk, ne? Vai divas? Jā, pēdējais jau. To. Aizīt no pirkstiņa, to garšīgo. Šitam vajadzēs ēžu uz sikšanu. Tas mums ir saldais ēdiens, tas mums tā kā gatavs, jā. Un tagad mums vajag mērcīti, jā. Man liekas, visvienkāršākā, ar kuru visvairāk var improvizēt mērcīti, ir ar Indijas riekstiem. Tur var pielēt pienu, ūdeni. Bet tas, kas paliek pamatā, vienmēr ir droši vien citroniņš. Ja ir rauga pārslas, var močīt klāt rauga pārslas. Man nekā nav, es pielikšu vienkārši šķidrumiņu no kukurūzes. Kā jau mērcītē, mēs liekam klāt garšvielas kaut kādas. Kumīns nedaudz. Es nezinu, es pielikšu kaut balza miko. Nu, man nepatīk tā svaigēšana, visu laiku jāstās. Ir šitas svaigēdāji vai nav šitas svaigēdāji? Un, prietams, sāls pipari, jā. Šitas kelti jūras sāls, eņģeļu asaras tajā sālī ir kristalizētas. Un tad, protams, bišiņ mitrumiņam. Man nav atkal piens, kā jūs jau zināt. Tāpēc vienkārši ūdentiņš. Tagad mēs visu šo skaistumu pasniedzam. Sāksim ar mūsu tām sēnītēm, ja? Uzliekam tā skaisti, skaistu šķīvīšu. Liekas, tepat vajadzēs divus šķīvīšus. Moši, ka pat trīs šķīvīšus. Voilà, mūsu ēdieni ir gatavi, un vienkārši laiks nobaudīt tagad. Lūdzu, draugi, ēdam!